Ik viens izvēlas kalnu, ar ko apsildīt savas mājas. Latvijā daudz sildās izmantojot ogles, malku, granulas vai citus apkuras veidus, taču arvien populārāka kļūst propāna gāzes apkura. Kas ir svarīgi izvēloties apkuras sistēmas? Būtiskākās lietas ir apkuras sistēmas drošums, cena un eksploatācijas izdevumi, kā arī paša enerģijas nesēcēm, tas ir gāzes. Tas, uz ko es skatos, salīdzinu varbūt dažādus kurināmā veidus, jā, granulas, gāzes, kā šeit ir, ekonomiskums, izmaksas, jā, tas ir tās pamatlietas, ko mēs skatāmies. Pilna automātiskās gāzes sildīšanas komplektācija garantēs augstu enerģētikas liederības koeficientu un ievērojami mazākus izdevumus. Меня зовут Сима Смерис, я менеджер по продажам в Латвии от компании Saurida. Saurida на сегодняшний день лидеры по газовому отоплению и занимается отоплением исключительно баллонной системы. Компания Saurida nodarbojas ar gāzes balonu apkuras sistēmām un ir līderis Baltijas tirgū. Patērētāji gāzes apkuras sistēma ir novērtējuši kā augstas kvalitātes un viena no populārākajiem produktiem savā grupā. Очень важный фактор в экономической стороне. Газ мы используем только пропан, для того, чтобы при любой зиме газ не замерз. Клиенту не надо заботиться про то, чтобы... Izmantojam tikai propāna gāzi, kas nesasals pat zemā temperatūrā. Klientam ne par ko nav jāuztrauc. Kompānija Saurida nodrošinās pilnu apkalpošanu, piegādājot un mainot gāzes balonus. Gāzes apkuras sistēma veido ārējās gāzes piegādes iekārti. Savienojot ar iekštelpās ievietotu Junkers vai Bosch kondensācijas gāzes katlu un automātisko vadības moduli. Savstarpēji ideāli savienotās iekārtas efektīvi patērē degvielu, izdalot maksimālu siltuma daudzumu jūsu mājās, radot maksimālu komfortu ar minimālu apkopi, taupot klientu finanses un laiku. Gāzes katli un upravlēnija sdēlēna pilnīgi automatizirovana. Dāčiki narūžnēja un vnūtrinēja pamagājot, spasobstvujot, для того, чтобы мы могли бы автоматизировать. Izmantojot kompānijas Saurida gāzes apkuras sistēmu, iespējams pilnīgi automatizēt un kontrolēt apkuras temperatūru un visu apkuras procesu. Kompaktā gāzes piegādes sistēma ir viegli pielāgojama gan jaunās, gan jau uzbūvētās un ierīkotās dzīvojamās mājās. Iekārtai nepieciešama neliela vieta katla telpā vai citās palīga telpās. Gāzes kondensācijas katla darbība ir ideāli saskaņot ar ārējās gāzes piegādes sistēmas iekārtu, izceļas ar mazu degvielas patēriņu, augstu liederīgas darbības koeficientu, modernu dizainu un klusu darbību. Современное газовое отопление предоставляет клиенту возможность пользоваться не только отоплением, а также горячей водой. И будучи на расстоянии 1000 километров, Mūsdienīgā gāzes apkura ļaus ne tikai ražot siltumu jūsu mājām, bet arī nodrošinās karstā ūdens padevi. Gāzes sildīšanas sistēma ir vadāma tieši vai ar tālvadību, izmantojot vietu tālruņa programmas. Atliek vien izvēlēties un iestatīt komforta temperatūru, un katls automātiski noregulēs nepieciešamo siltuma daudzumu. Protams, kad šobrīd tehnoloģijas attīstās, un es gan teikšu tā, man liekas, kad laba apkuras sistēma ir tāda, kura nav jāregulē. Ja viņi pat visu dara, bet tas, ka tu vari paskatīties un varbūt tās pašas kļūdas vai kaut kas jāapstājies, tas, protams, ir ērti. Apkure, kas nepiesārņo apkārtējo vidi, tas ir risinājums tiem, kuri vēlas dzīvot silti un nepārmaksāt par sildīšanu. Plašāku informāciju par kompānijas piedāvāto gāzes apkuras sistēmu meklējiet mājaslapā www.saurida.lv.